23. gada centralizētā eksāmena vidusskolā ir sastais uzdevums. Trīs punkti atrisina nevienādību. X plus 1 dalīts ar x, 2 mīnus x. Šai daļai jābūt pozitīvai, lielākai par 0. Ko ar to var darīt? Sāksim no tā, pieņemsim, ka mēs nezinām vispār neko. Pirmais, ko darām, zīmju maiņu punktus mēģinam noteikt. Tātad skaitītājā mums ir x plus 1, pielīdzinam viņu nullei un iegūstam, ka x ir mīnus 1. Saucēju 2 mīnus x pielīdzinam nullei un tādā gadījumā x ir 2. Nu, protams, x nedrīkst būt vienāds ar 2, bet mēs jau meklēsim zīmju maiņu punktus. Ko ar to darīt? Atliekam šos punktus uz skaitļos. Un tā kā ir nestingrā nevienādība, nedrīkst būt vienāds ar nulli, šos punktus mēs schematiski atliksim mīnus 1 un 2 kā tukšus punktus, neaizkrāsotus, viņi noteikti neietilps mūsu atbildē. Un tagad mēs savu pasauli ar šiem diviem punktiem esam sadalījuši trīs intervālos. Pirmais intervāls no mīnus bezgalības līdz 1. Ja mēs izvēlēsimies jebkuru skaitli no šī intervāla, pieņemsim, mēs izvēlēsimies skaitli mīnus 2 un ieliksim mūsu sākuma izteiksmītē. X vietā mīnus 2 plus 1 dalīts ar 2 mīnus mīnus 2. Cik tas būs? Mīnus 1 dalīts ar 4 vai kaut kas apmēram tā. Galvenais, ko mēs noskaidrojam, ka mums sanāks mīnus zīme. Negatīva mūsu daļa būs šajā vietā. Pa vidu starp mīnus 1 un 2. Vislabākais punkts, ko vien var izvēlēties, ir 0. Ievietojam 0 mūsu sākuma izteiksmē. 0 plus 1, 2 mīnus 0. Viena puse apmēram, bet to var nerēķināt, galvenais konstatēt pozitīvs, pozitīvs. Nu, un trešais intervāls no šī intervāla no 2 līdz bezgalībai plusa. Nu, kādu skaitu liksim? Mēs liksim pi, 3,14, būs grūti rēķināt, ieliksim apakš trīnieku. 3 plus 1 dalīts ar 2 mīnus 3. Viens kārtīgs četrinieks dalīts ar kaut ko negatīvu, mums sanāks mīnus zīme. No šīs bildes mēs varam pierakstīt atbildi. X pieder intervālam, un kur mums ir pozitīvs lielāks par nulli, no mīnus 1 līdz 2. Tā ir atbilde. Bet vēl skaistāk būtu, ja mēs mācītu rēķināt ar kādu smalku paņēmienu, piemēram, grafisko paņēmienu. Pamēģināsim. Viss tas pats maiņzīme punkti mums ir izrēķināti pie mīnus 1 un pie 2. Un mēģināsim kaut ko skaisti grafiski uzzīmēt. Skatāmies. X plus 1 būs vienāds ar 0, kad x ir mīnus 1. Tātad pie mīnus 1. Ar mīnus 1 mēs varam zīmēt taisni. Koeficients pie x taisni x plus 1 schematiski uzmetumu nepareizās līpumā, lai iekļaujās mūsu lapā. Koeficients pie x mums ir pozitīvs, tātad taisne ir augoša, iet no kreisās apakšas uz labo augšu. Caur divnieku mums taisne 2 mīnus x. Mīnus pie x. Tātad taisne būs 2000. Ies no kreisās augšas uz labo apakšu. Tātad šitā būs negatīva taisne dos skaitītājs. Šitā būs pozitīva. Mīnus dalīts ar plus būs viens liels skaits mīnus atbildē. Šeit abas taisnes būs plus plus. Tātad visa atbilde būs skaista pozitīva. Šajā intervālā mīnus, pozitīvs dalīts ar mīnusu, visa atbilde būs liels mīnus.
Tātad vēlreiz. Šī intervālā negatīvs, šī intervālā pozitīvs, šī intervālā negatīvs. Atbilde, protams, būs tā pati. X pieder intervālam no mīnus 1 līdz 2. Nu, un vēl varētu rēķināt ar nevienādību sistēmām, bet pietiek ar jebkuru no šiem vienkāršajiem gadījumiem. Un manuprāt, šis ir visprastākais, kad nezinu neko, bet kaut ko vajag ātri izdarīt. Paldies par uzmanību!